Ko es pamanīju, skrienot, ka nu, tomēr man bija arī jāuzmanās, kur es lieku to kāju. Jo nu, bija dažās vietās, bet rīts bija. Nu, tie organizatori sapratuši, ka tiem sportistiem pašiem vajag sacensības, un līdz ar to viņi paši brauks beigās. Nu, viņiem nevajag, kā organizatoriem, viņiem nevajag iztērēt tik lielas summas. Viņi ir vislielākais darba zirgs, un manuprāt, darīs vienmēr visu pareizi, kas kā jādara. Tiešām visu cieņu. Agatai galvenais, lai motivācija netrūkst. Esiet sveicināti sporta studijas aizkulisēs. Šoreiz pavērsim priekškaru uz vieglētiku un pie mums ir studijā skrējais, video distanču skrējais un arī treneris Uģis Jocis. Sveiks, Uģi! Sveiks! Pirmkārt, ieejot tavā Instagramā, ļoti plašu un izmaucināt arī bilžu galeriju tev ir, bet profilā rakstīts 18-kārtējais Latvijas čempions. Kur un ko tu esi uzvarējis, ka esi 18-kārtējais Latvijas čempions? Jā, tā sanāk, vairāk tas ir no 1500 metriem stadionā līdz 5000 metriem stadionā arī krosā ir sanācis startēt, un tur arī sakrājušies tie tituli laikam. Un cik gadu laikā tas tev ir izdevies? Ja nemaldos no 13. gada, tad sanāk, pirmo es dabūju, laikam, 19. gada vecumā. Jā, 1500 metros vēl atceros, laikam, Rīgā tas bija. Pirmais tituls un 18. tituls sajūtu līmenī vienādi? Godīgi es tik ļoti arī vairs neskaitu. Nu, Instagram kontā man ir pierakstīts tā, lai es pats atceros varbūt, bet tā es līdz vairs neskaitu. Protams, iztrūk man, kamēr biju Amerikā projām 4 gadus, tad tie Latvijas čempionāti tituli iztrūk. Lai uzkrāt mazliet vairāk to skaitu, bet kopumā īsti līdzi neskaitu. Bet nedēļas nogalē tev izdevās ne tikai labs skrējiens, bet arī Latvijas rekords 5 km distancē pasaules čempionātā skriešanā, kas bija šeit Rīgā. 14-14, tāds simbolisks laiks pasaules līmenī. Ko tas nozīmē? Nu, pasaules līmenī tas nav rezultāts, ko varētu ņemt tur baigi vērā, teiksim, arī pēc rezultātiem skatoties. Kuri finišēja 1. oktobrī, nu, jāskrien ir zem 14, arī Eiropietim ir jāskrien zem 14, lai to varētu ņemt mazliet jau vērā. Bet skrējiens izdevās tādā ziņā pašam prieks gandarījums. Bet varēja sajust šo pasaules čempionāta statusu, mēs arī sporta studiju aplūkojām nedaudz arī no citas perspektīvas. Primāri jau tāpēc, ka ir tik masveidīgs elites skrējai kopums bijis Rīgā, bet nu, tāda sacensība viedokļa. Varēja just, ka tas ir pasaules čempionāts? Es teiktu, ka varēja just, jā. Varbūt pietrūk tas, ka tu, es personīgi neatrados kopā ar visiem sportistiem, teiksim, viesnīcā vai kaut kur tā. Tad tu sajust mazliet to sportisko garu vairāk, bet salīdzinoši es teiktu, ka jā, ielās es arī jūtu, sociālos tīklos arī tomēr tas bija atspoguļots diezgan labi. Un es sajūtu tiešām tādi īpaši sacensības, mazliet savādāks nekā kaut kādas komerces sacensības. Un šeit jau varbūt jāmet akmens starptautiskās vietlētikas asociācijas dārziņā, bet no ārzemniekiem viņi jau apmaksā viesnīcas un dzīvošanu un mainiekiem. Tas, laikam, jebkurā vietā nu, tad ir jāizlīdzās kā nu var un kur, nu, kurš arī dzīvo. Nu jā, varbūt man sanāca tur 2 stundas no Kuldīgas braukt, tas nav tik traks, varbūt pieredze esam. Kādam no Daugavpils vēl bija jābrauc? No Daugavpils varbūt, es nezinu, laikam mazliet tālāk sanāk, jā, bet es tajā pašā dienā arī atbraucu, dienu iepriekš nepaliku. Kopā ar ģimeni atbraucām, īstenībā pusi stundu pirms tikai sāk sildīties, jo kā jau parasti sanāk ar bērniem aizķeršanās pa ceļam, bet tas man netraucēja jebkurā gadījumā. Bet, ja tev būtu iespēja palikt Rīgā un kopā ar visu komandu dzīvot, kādu iespēju tu sastātu uz tavu startu, uz tavu sniegumu? Vai tam ir, vai tiem ir nozīme, vai šajā gadījumā, kā tu uzstādīji jaunu Latvijas rekordu, kad var atbraukt arī praktiski stundu pirms? Nu, tagad jau laikam es nevarētu sūdzēties, ka nevar to izdarīt ar atbraucot pirms starta, bet kopumā būtu ļoti, ļoti patīkami bijis palikt kopā viesnīcā, jo man arī pazīstami, Kolorādo, kur es kādreiz trenējos un dzīvoju, tur bija pazīstams komandas biedrs, tajā laikā komandas biedrs un vispār ļoti pazīstam daudz cilvēku, būtu labi pabūt tur, tā kā mazliet parunāt un tā tālāk, bet tas principā man neko ļoti nemainīja. Šajā pasaules čempionātā kenijiešu un etiopiešu nosmelto visu medaļu klājumu un etiopiešiem mazāk zelta medaļu, kenijiešiem gan ieskaitot arī komandu panākumu viņiem 5 zelti. Eiropieši vispār var likt kaut ko pretī vai
tur vienkārši jau startā jau ir jāskatās uz citiem konkurentiem. Nu, Eiropiešiem ir ļoti, ļoti grūti. Pusmaratonā, ja nemaldos, piektais bija Jimmy Gressier no Francijas. Tas bija tāds patīkams pārsteigums. Nu, top 10 zināk, ka viņš būs varbūt, bet... Bet, nu, eiropieši vairāk skatās uz to jūdzi, sevišķi Amerika. Amerikā jūdzi tā ir, tas ir viņiem, ja viņi tā kā dabūja tagad čempionu titulu un trešo vietu arī izcīnīja, tas viņiem ir tā kā lielākais sasniegums no visu čempionātu. Lai arī tas varbūt nav olimpiskajā disciplīnā. Jā, jo jūdzi tas ir amerikāņiem, tā jūdzi tas ir viņa, tas ir obligāti viņiem, tā kā es domāju, viņi spriecīgākie par to ir, bet no... Kur ir tas smeķis amerikāņiem tieši tā jūdze, nevis varbūt kilometrs? Labi, viņiem ir cita mērvienības sistēma, ko viņi izmanto Amerikas Savienotajās valstīs, bet gaz ir tas jūdzes šarms viņiem? Nu, viņiem tā jūdze jau ir no high school sākot, no nu, pamatskolas, vidusskolas, tas viņiem ir tas populārākais. Nu, un, ja tur var pietuvoties tā 4 minūšu barjerai, jeb skriet zem 4 minūtēm, tas jau liekas tāds, nu, tas ir liels, liels sasniegums viņiem pašiem. Tā kā. Tas ir nu, protams, arī mērvienības atšķirība, tas jau ir izcenas, jau strādājis tā, bet nu, tas viņiem vienkārši ir tas jūdzi, tas ir tāds. Pagājušajā gadā, kad tu uzvarēji pirmajā Latvijas jūdzes skrējienā, vai tev bijušie skolas biedri no Amerikas uzrakstīja apsveicam, tagad esi viens no mums, vai kā citādas apsveica? Baigi nē, es teiktu, bet es jau iepriekš biju skrējis diezgan daudz jūdzes, bet šosejā es nebiju skrējis, un tur jau jābūt arī, protams, certificētai trasei. Daudzas jūdzes arī, teiksim, kas notiek Amerikā, ir ar, varbūt netik certificēta trasa, līdz ar to tur kalniņš varbūt vairāk uz leju vai varbūt vairāk uz augšu, nav atbilstoši nosacījumiem, bet nu, jūdzi viņi saprot, kāds tas ir rezultāts, es pateiktu 1500 metru rezultātu, viņi tā kā, nu jā, malētas labi, bet ja jūdzi uzzina rezultātu un tur 4 ar mazajām, tad jau uzreiz tāds. Līdzīgi kā mums Latvijā, mums jāskaidro, cik ir jūdzi, kas ir 1,6 km, un tad aptuveni, nu, tad sāka aptuveni cilvēkiem parādīties nojausmu, kāds tas laiks ir un cik tevās atāms tas ir. Latvijā tas ir pavisam jaunums, es domāju. Ļoti retais zin, ka tas ir tieši tāds garums distances, nu 1609,3, ja nevaldot. Tā kā. Tavs mērķis šajā pasaules čempionātā, ar ko tu vispār gāji, un vai tā ir tā sportiska ambīcija joprojām, vai ir iespēja un tu viņu izmantoji? Vairāk paša mērķis un sportiskās ambīcijas, es teiktu, nebija tik ļoti. Godīgi esmu priecīgs, ka tu vispār varēji iziet uz starta daudz maz vesels un ar nu, to, ko es biju izdarījis treniņos, to es biju izdarījis. Iesildoties sapratu, ka ir diezgan vējains, tāpēc negaidīju tur kaut kādu baigo rezultātu un es vienkārši domāju, skriešu sacensības, iesēdīšos kādam un tad jau redzēs, kas galā sanāks. Un tā arī galā sanāca mazliet ātrāk nekā skrēja pavasarī. Nu, tas arī ļoti liels labums bija, kad pavasarī skrēja šo trasi, zināja, kur ir tie lūzuma punkti. Un tie punkti, kurus var izmantot, varbūt skrienot ātrāk, pēc tilta. Tu var nedaudz vairāk par šiem punktiem, lai skatītājiem ir arī izpratni, par ko tu varbūt esi domājis, minot, ka nu, ir kaut kādā brīdī jāizvērtē un kaut kāda informācija jānolasa. Kas ir šie punkti un ko tu tā kā mēģini izsacināt? Nu, pašā sākumā jau es sapratu, ka man vajag kaut kādu grupiņu atrast. Zināju, ka lielākā daļa grupa aizskries pa priekšu un daudz ātrāk nekā es šobrīd varu skriet. Bet daži eiropieši un vēl daži ārvalsts sportisti tur mazu grupiņu izveidoja. Un pats grūtākais ir tā, ka tev bija jātiek pāri otrais tilts un kvanšu tilts. Jā. Tur ir tas no 2 līdz 3 km, tas ir tas grūtākais posms, kur pavasarī skrēja. Un tad es viens pats skrēju un cīnījos ar vēju. Nu, tur bija ļoti grūti, teiksim, salīdzinoši tas 3. km no 1. km atšķīrās par 10 sekundēm, kas ir ļoti daudz 5 km, bet... Un par šiem līkumiem, jo arī komentētāji minēja, ka, ja nemaldos pie mākslas muzeja, tas līkums teorētiski viņš tevi samazina tev ātrumu, bet pēc tam tev ir iespēja atgūt šo jaudu, kā tev ir tieši ar, nu, ar šo aspektu. Jā, tur apgrieziena punkts, tas tā teikt iedod par kājām mazliet un izsit no ritma, tur ir atkal jāsaņemās, bet labi bija tas, ka tur bija daudz cilvēku, tad nebija laika domāt par to, cik tev ir grūti, bet... Tu nedrīkst tajā laikam izskatīties slikti, un tev bija, tā teikt, jāmauc, tur nebija varianti. No malas jau ir kā šķietim, ir īpaši tādās, varbūt, vidēji garās distancēs. Tu sāc, tu finišē praktiski vienā tempā, vienā ritmā, bet tas ir līdzīgi, kā jebkurā, varbūt, citā sporta veidā ir kāda izrāviena, kāda taktika jāieslēdz, un tas nav vienkārši skriens priekš, cik vien ātri var. Tur ir vēl jāpieliek, var arī šī mentālā, šī smadziņa puse. Nu jā, pie 3 ar pusi līdz
tur 4 km, tas ir tāds parasts posms, ka tev mazliet jāstrādā ar galvu arī, jo gribas mazliet iesaisties tajā labajā tempā, kurš ir komfortabls, bet tikt pār tam komfortablam ir mazliet grūtāk, jā. Krasmalā finišs, cik tālu pirms finiša tu jau ieslēdzi to savu pēdējo izrāvienu? Pēdējais izrāviens bija vairāk mēģināt tikt un noturēt to tempu, salīdzinoši ar pavasaru, es tomēr paši beigas skrēju ātrāk, tagad varbūt, nezinu, varbūt mazliet vajadzēja vairāk arī saņemties un noturēt to formu, tādu, kad neaiziet kājas un rokas pa labu, pa kreisi, un līdz ar to tur mazliet kādu sekundu varēja pazaudēt, bet nu, finiša taisna gara un cilvēki ļoti daudz bija tādā ziņā, tas ļoti, ļoti vilkas priekš, sevišķi tajā finišā. Ko šāds pasaules čempionāts vieglētikā un varbūt sportā nozīmē, it īpaši jau piesošo sacensību formātu, tā hierarhija jau ir gan skaidra, olimpiādi, pasaules čempionāti, Eiropas čempionāti, dimanta līga, un pasaules čempionāts tagad tieši pilsētvidē skriešanā. Tas ir pasākums sacensību formāts, kas ieiesies vai kā atvērtē? Es domāju, ka pilnīgi noteikti ieiesies. Visu cieņu tiešām Rīgai ir rīkojot šādu pirmo reizi, jo tas ir kaut kas grūts vispār kaut ko darot pirmo reizi, bet manuprāt, tas ieiesies vairāk tāpēc, kad cilvēks var vairāk arī iesaistīt, nu, parastos, teiksim, svētdienas skrējies vai kas trenējās vienkārši savam priekam, jo viņi var skriet un redzēt turpat visus elites sportistus un, teiksim, redzēt tiešām šeit var redzēt visus, kas skrien no 1500 līdz maratonam, visus tiešām labākos un vienu vietu. Bet kāds konkrēti varbūt ir jau esošajiem sacensību formātiem kā maratoni, kuros jau ir varbūt šīs papildus disciplīnas īsākās skriešanas disciplīnās? Nu, tomēr arī no World Athletics kaut kāds naudas balls ir, tāpēc es domāju, arī labākie sportisti, tas ir ļoti labs stimuls. Es nezinu par citām disciplīnām, bet 5 km tomēr 30 tūkstoši. Nu, es domāju, arī pašiem sportistiem tas ir diezgan labs mērķis, un tas noteikti viņiem ietekmē arī kaut kāds, kur viņiem ir līgums ar kaut kādu firmu, teiksim, Nike vai kur, tur jau arī nāks papildus bonus, ja tu uzvarēs vēl, teiksim, nu, tur ir atkarīgs, protams, katram no līguma, bet domāju, tā ir tā motivācija pašiem sportistiem arī startēt, un varbūt tagad pirmo reizi notiekot, lai gan es teiktu, ka sastāvs bija ļoti labs, varbūt kādam bija iespējas izcīnīt tiešām beidzot kaut kādu godalgoto vietu. Nu jā, parasti jau tur viņi savā starpā vēl lielāka konkurence citās, citās sacensībās, bet ir kvotas un šeit bija iespēja nedaudz to komandu plašāk arī sūtīt. Jā, šeit bija iespēja arī plašāk komandu sūtīt, tā kā izvēle bija, es domāju, komandām diezgan laba un prieks, ka arī latviešiem sanāca startēt, nu godīgi teikšu, netic, kad uz priekšdienām varbūt būs tik viegli. Kaut kādu tomēr atlases normatīvu es pieņem, kad būs ar laiku, nākamais jau pēc 2 gadiem būs Amerikā. San Diego, jā. Jā, tā būs laba vieta tiešām, kur skriet. Bet, jā. Cik tev pašam bija iespēja izvēlēties 5 km vai jūzu, kurā tu jau biji pirms tam arī startējis? Sākotnēji bija laikam programmā teiks, ka jūdzi būs pirmajā dienā un 5 km būs otrajā. Un man personīgi gribējās abas skriet. Un, tagad skrienot pēc 5 km atsildoties, es gāju skatīties jūdzi. Nu, ļoti, ļoti gribējās jūdzi skriet. Tādā kompānijā būtu jaudīgi. Tur tev būtu iespēja pacīnīties par labāku rezultātu? Rezultātu ziņā, es domāju, zem 40 varētu skriet. Nu, tas tāds noteikti būtu, varbūt jūdzē arī mazliet vieglāk būtu sagatavoties tādā īsākā laika posmā, tur galvenos darbiņus izdarot ir diezgan, nav tik sarežģīt to jūdzi izskriet arī ātri. Par šīm atšķirībām skriet pilsētā vai šosejā un stadionā, tu pieminēji vēja faktoru, kas vēl ir tie būtiskākie aspekti, kas nu, rezultāti ietekmē un arī pieeja tam, kā tu skrien un kaut kādas citas parametras. Es teiktu, ka vairāk, teiksim, jūdzei, runājot par jūdzi, teiksim, ir liela atšķirība starp stadionu un šoseju, jo nu, šosejā mazliet tev jābūt pašam tādam spēcīgākam, un tev ir noteikti, tur noteikti būs tā, ka tev ir jābūt tā final kick, jeb pēdējais sprints finišs, kur tam jābūt ļoti, ļoti labam, lai vispār kaut ko izcīnīt. Nu, taktiskā spēle arī, protams, spēlē tur, nu, kāds līkumā varbūt ir jāieņem labāk pozīciju un tā tālāk, bet, nu, vispār šosei, man liekas, ļoti, ļoti interesanti skatām arī cilvēkiem ir sevišķi tādā īsā distancē kā jūdzi, kur visu distanci var redzēt apmēram. Tā kā. Bet mēs nevaram teikt, ka tie ir divi dažādi sporta veidi, piemēram, 5000 metru stadionā un 5 km tagad Rīgas ielām. Nu,
sporta veidu gluži nē, bet nu tā varbūt metaforiski runājot, kad nu, tā cita kovā. Stadionā vienmēr varēs skriet ātrāk, protams, ja tur ir apstākļi visi mazliet labāk, un tev vienmēr būs labākā trajektorija, nu jūdzē vajag 5 km, tu nevienmēr paņems tā labāko trajektoriju, tomēr kaut kā varbūt tie metri un sekundes sakrāsies, bet nu, tas teikt, kad primāri tie, kas skrien arī 5 km stadionā, var visi treniņus arī veikuši arī tos pašus šosejā, tas tāpēc nav viņiem kaut kas tāds pilnīgi neredzēts. Izvēlties varbūt citu trajektoriju vai pietroties, kā jau varbūt tā grupiņa, kurā tu biji, pēc tam tavu pulkstenī rādīja, ka tu esi noskrējis 5 vai tomēr nedaudz vairāk? Pareklamēšu savu pulksteni laikam korus, bet man bija ļoti precīzi distance 5 km tieši, tā kā nesanāk, varbūt tu liekas metrus sanāk savāk. Laikam sanāk, ka nē, bet nu, es tā... Jo viss cieņa par tavu izvēlto trajektoriju. Laikam jā, tiešām sanāca pat labākā trajektorija. Bet ir sanācis kādreiz, nu, kas varbūt ir bijis tas lielākais apjoms, ko papildus esi, vai nu, kādu apstākļu dēļ, bet nu, tomēr savācis beigās ir 5000 metri un, nezinu, varbūt 100 metri papildus klāt vai nu, vairāk? Attiecībā uz šoseja skrējieniem bieži vien tā ir bijis... Vairāk apstākļu dēļ, dažreiz varbūt sporta, nu, kas organizē sacensības, liek trasi, varbūt ir mazliet kļūdījušies, arī tā ir gadījies Latvijā, neminējuši konkrētas sacensības. Tas pusklometrs klāt. Nu, tu tam, jā, 350 metri, teiksim tā, nu, tā, teiksim, tā jau, nu jau 200 metri pāri jau tomēr ir 30 sekundes, kaut kur tas jau tomēr galā tur rezultāts nekāds nesanāk, sevišķi tādā īsā distancē kā 5 km. Nu, pusmaratonā, teiksim, tur 100 metri vairāk, tas ir absolūti normāli, bet ja jau ir 400 metri vairāk, tur jau nu, arī tas laiks ir beigās diezgan ietekmē tas tavu rezultātu. Daudz runāts par Rīgas asfaltu, kāds viņš bija, kāds viņš ir uzliets, kurš atļāva viņu vispār uzliet tīpaši šajā slogas posmā, kāds tad tas asfalts bija tavām pēdām? Jā, laikam man slogas jau nesanāca skriet, kur to asfaltu pēdējā brīdī uzliet. Jā, tur bet... pusmaratonas bija. Jā, bet man 5 km pirmo reizi skrienu šosejā tādā labā kompānijā. Nu, manēžā es biju skrējis ļoti labās kompānijās un augstas klases sacensībās, bet šosejā tagad skrēju igauņu skrējiem no muguras. Ko es pamanīju skrienot, kad nu, tomēr man bija arī jāuzmanās, kur es lieku to kāju. Nu, bija dažās vietās bedrītes bija, nu, tas pašs notikts aurulis, ne, bet nu, bija jāskatās uz savām Jā, tu nevarēji vienkārši uzņemt to ritmu un to virzienu arī turēt, tev bija pa laikam jāapskatās, vai kaut kur kāja nevarēja ķerties. Nu jā, mazliet varbūt dažreiz bija tā kāja pa labi jāpaliek pa kreisi. Nu, es neteiktu, ka tas man baigi izsīt no ritma, bet jābūt bija modram, lai tiešām neizmižģītu kādu kāju tomēr. Bet nu, nav jau tāds perfekt glūts asfalts, tomēr arī iebraukāts ir tā kā jāskatās. Bet šīs tās lietas, ko skrēja pēc finiša vai varbūt pirms tam izējot trasi, savā starpā apspriež un tev kā savā ziņā mainiekam kā namatēvam. Nu, tā nosīt runājot sacensībām, nācās kaut ko dzirdēt, nezinu, varbūt no baltiešiem, kas varbūt jau ir pieredzi, bet nu, varbūt no amerikāņiem kaut ko? Es godīgi neko tādu nedzirdēju, es ar vienu amerikānu parunāju, tiešām arī, nu, kurš man pazīstams bija, teic, pat rast liekās, kad ātri, protams, vējains bija, tas varbūt ietekmē mazliet. Par bedrītēm? Mazliet par bedrītēm neko neteic. Personīgi es varu teikt, man bija grūtāk... Ja ir līkumā interesi, man ir apava, kuriem skrien tā zola ir mazliet augstāk, līdz ar to tajos līkumos nav tik stabili, un ja arī pats segums varbūt nav tik līdzums, arī mazliet pašam grūtāk ir, bet tas ir mans personīgais. Jā, tas ir izdarīts 14-14 iegrāmatots, kas tālāk tieši šajā 5 km distancē, kur tagad tālāk savus tos mērķus virzi. Nu, tieši 5 km distancē ir jāskrien zem 14, pilnīgi noteikti. Es uzskatu, ja man būtu labāk fiziskā forma, arī tas būtu iespējams bijis. Jo, ja neizskrēšu uz zem 14, tas rekords tiks pārspēts ātri vien, manuprāt, jo, nu, tomēr distance paliks arvien populārāk, un vairāk ir certificētas trases, kur tu to varēsi skriet. Ir arī daudz ātrāks trases par Rīgu. Tā kā noteikti tas būtu tāds mēģis, varbūt līdz pavasarim arī atrast kaut kādas labas sacensības tieši lai pārspētu to rekordu. Kāda vispār ir Latvijas gargabalnieka vai vidējo distanču skrējēja dzīve? Cik viņi ir piesātināti, cik viņi ir piepildīti, gan varbūt no sacensībām un perspektīvām, jo tev pašam sanāk gan strādāt, tu trenē Kuldīgas sporta skolā, tagad vēl paralēli arī skrien, bet kāda vispār ir tā ikdiena? Ir kāds, kas var atļauties tikai skriet un varbūt par kaut kādiem komercmačiem arī braukāt?
Nu, teiksim tā, lai rezultāti gala galā būtu. Godīgi teikt. Nu, godīgi sakot, ir piesātināti, bet lai sasniegtu kaut kāds rezultāts, tomēr Gargabalniekam ir jābrauc uz Auskalnas nometnēm, lai sasniegtu arī kaut kādus vērā ņemams rezultāts. Nevis, nu, es teikšu godīgi, tas 14-14, nu, viņš ir rezultāts labs, bet jāskien ir zem 14, lai es personīgi uzskatītu to par ļoti labu rekordu. No, nu, teiksim, no saviem Latvijas rekordiem es tādu ļoti labu rekordu uzskatu 3000 metros telpās, kur ir zem 8 minūtēm, kas jau ir, manuprāt, mazliet ņemams vērā vairāk nekā tāds. Bet Latvijas gargabalniekam, vidusdistančniekam vispār sezona ir diezgan piesātināta. Tur ziemā var startēt pavasarī šosejas mači, vasarā ir atkal stadionā, rudenī atkal šosejas mači un tā gada griezumā. Protams, ziema ir grūtāk treniņiem, visus tos galvenos tempa darbiņus un tā tālāk skriet, tas ir diezgan sarežģīti. Bet tas ir vairāk kā papildus, kā otrs hobijs aizraušanās vai kā ir izdevies mūsu skrējiem arī pasaules līmenī pieteikt un konkrēti, jo šobrīd no Agata Cauna pēdējā, kas ir uzlicošā zvaigzne un tā, neteiksim, plais, bet tas sastatums starp viņu un pārējiem, nu, šobrīd izskatās no malas raugoties gana liels. Jā, tas ir visnotaļ liels. Jā. Nu, Agata, tas ir super talents. Ļoti žēl, ka viņai nesanāca startēt šeit, jo nu, skatoties arī tos rezultātus, viņai būtu liels iespējas būt top 6 noteikti, es domāju, varbūt top 8 nu, sliktākajā gadījumā, bet nu labi, tas kā būtu, ja būtu, bet tā atšķirība ir, protams, liela, jā, bet tur visur jāņem ērā arī apstākļi, tomēr nu, tiešām tie Eiropas labākie arī skrējēji, nu, man vecumi jaunāki, nu, viņi tomēr brauc pa nometnēm, dzīvo nometnēs, un arī pats, kad es ieguldījos savus finanses nometnēs, tas bija pēdējo reizi 18. Gadā, kad arī tos labākos rezultātus skrēja, nu, tad arī rezultāti bija. Tiešām, nu, aizbrauc uz to mēnesi uz nometni, jau atbraukt pēc nometnes, jau nu, rezultāts prākst ārā. Un tad vajadzētu it kā vēl vienu, bet nu, tad jau atkal jādomā par finansiālām līdzekļiem. Tu kā, vai tu gribi pats ieguldīt to visu savu hobiju pēc, jo nu, es personīgi uzskatu, ka man tas ir vairāk kā hobijs. Tagad mazliet grūtāk apvienot, bet ceru, ka šis skrējiens kaut kādu motivāciju atkal dos uz priekšu. Tā kā kamēr vēl daži gadi man atlikuši tādā labā līmenī skriet. Bet tā ir, tas varbūt ir raksturo kopumā to vidējo distanču, varbūt pat garo distanču skrējai vidi, līdzīgi kā tavs stāsts. Jā, es teiktu, ka jā. Vismaz tie, kas Latvijā atrodas, noteikti. Varbūt, kas mums tagad no tādiem garo distanču skrējiem vidējo distanču ir Artūrs Medvets, kas trenējās Amerikā un apstākļi viņam tur ir nu, lieliski, tāpēc es vienmēr visiem iesaku, kam ir iespējas pēc vidusskolas doties uz Ameriku. Es uzskatu, tu tur jūties kā profesionāls, tikai tev vēl papildus jāmācās, kas, protams, ir arī liels pluss. Tā kā es teiktu, ka tas ir vienīgais tāds, kuram tagad varbūt tie apstākļi mazliet ir labāk kā mums pārējiem. Paskatoties arī kopumā to kobildu Latvijas skrējiem, nu, ir pamanīts, ka daži arī ir klubu sastāvos, bet nu, klubu sacensības nav Latvijā, jo mums nav tāda sistēma, bet liela daļa Itālijā, ir arī Lietuvā. Tas ir veids, kā ne tikai nu, šo sacensību apjomu dabūt un treniņus iespējams, bet arī nopelnīt nu, kā tādas komerces mačas, kur to maksā par tavu dalību. Jā, visiem tiem Latvijas sportistiem, kur dodas visbiežāk Itālija, arī pats es dodos startēt tur. Es godīgi teikšu, tur Itāļiem mēs esam noteikti kā tādi zemiņu lasītāji, jo nu, viņiem tas sanāk daudz izdevīgāk, jo ja viņi ņemt Itāļu sportistu, viņiem būtu jāmaksā cauri gadu sportistam, bet Latvijas sportists atbrauc, nostartē vidēja līmeņa, augsts līmeņa, parasti jau ne tojos labākajos apstākļos un varbūt arī ne tajās labākajās sacensībās pašā Itālijā, bet to, ko nopelna tie sportisti, ir tiešām tā kā komerc maču top 3 vērts summas saņem apmēram tā, tāpēc es ļoti ieinteresētu arī latviešiem un itāļiem arī, protams, ir interese saņemt Latvijas sportistus tur. Un kas ir tas apjoms un tīri finansiāli, ko nu, tāds sportists, kurš ir sevi pierādījis un kurš varbūt saņem šādu uzaicinājumu, ar ko viņš var rēķināties, vai izdevumus var nosakt, vai kaut ko iekrāt arī izdodas? Teorētiski var sanākt iekrāt, jā, sevišķi, tie, kas skrien šosejās, jo šosejās, manuprāt, ir mazliet vieglāk dabūt kaut kādas naudas summiņas, jo nu,
telpās skrienot, stadionā skrienot, tur salasās labākie no labākajiem. Un, tie arī ir tie, kas vairāk mēģina kvalificēties kaut kādām olimpiskajām pasaules čempionātiem, Eiropas čempionātiem. Tur ir mazliet tas līmenis grūtāk, bet arī ir pamainījies mazliet finansiālais vispār organizatoriem pēc Covid laikiem. To es pats esmu pamanījis, teiksim, ar to, ko atmaksā braucot uz komercmečiem. Samazinājies, palielinājies? Samazinājies, jā. Jo tagad mainoties tam kategorijām arī vieglatlētikā, tie organizatori ir sapratuši, ka tiem sportistiem pašiem vajag sacensības, un līdz ar to viņi paši brauks beigās. Viņiem nevajag, kā organizatoriem, viņiem nevajag iztērēt tik lielas summas, uzaicinot, maksājot par ierašanās naudu. Protams, tur ir atšķirība, ja tev tiešām lielie sportisti atbrauc, bet tādiem, kas ir uz to robežu, lai izpildītu to normatīvu. Ja tu var pabērst to priekšu, cik par vienām sacensībām varētu nopelnīt? Atkarīgs kādu līmeņu sacensībām tiešām, nu... Nu, tā kā, nu, pats varbūt nu, tas vidējais apjoms, nu kā svārstās? Nu, no 500 līdz varbūt 2000 tādiem, nu, tādus vidusmēru sacensībām. Tas būtu tāds summas. Nu, tas ir ļoti atkarīgs, kāds sportists, kā tev menedžers strādā ar kaut kādu ierašanās naudu, nu, protams, atmaksāt dzīvošanu, avio biļetēm un tā tālāk. Tur ļoti, ļoti atšķirīgi. Bet jums gatavojoties šīm sacensībām, kas ir kluba līmenī, kur vairāk jau tomēr arī naudas jautājums, ka tī ir kā peļņa, ir pirmārais, vai izvēlties šo ceļu, tu kaut kādā mērā noliec šo sportisko pusi, tādā ziņā, ka tev varbūt nav iespējas pilnvērtīgāk sagatavoties, nezinu, vai kvalificēties Eiropas čempionātam, pasaules čempionātam, jo tu sei katru nedēļas nogali praktiski velti šīm sacensībām, kur tu pelni naudu, lai tu varētu finansēt savus nometnes un vispār savu šo treniņu procesu kā tādu, un tu vienkārši esi sevi jau izmēlis, un tu vienkārši kvalitīvi nevar kvalitīt, piemēram, uz Eiropas čempionātu. Nu, protams, tas ir ietekmē, ja varētu tiešām domāt tikai nepiedalīties visās sacensībās, lai, teiksim, nopelnītu tai nometnē, tas būtu pavisam, tā būtu pavisam liela atšķirība aizbraucot. Nu, es jau kā jau iepriekš teicu, ieguldījis savus līdzekļus kādu laiku tiešām tikai nu, nometnēs dzīvojot un nedomājot par sacensībām katru nedēļu. Tā ir liela, liela atšķirība. Pēc tam tu var izvēlēties starts, skriet, ka tu esi tiešām labākajā formā un nu, liela, liela atšķirība. Tā ir tieši tā kā arī saki. Vai tev ir piedāvāts tempa turētāja pozīcija sacensībās, ja tā saucamais zaķis, un cik prestiži tev ir šāds piedāvājums, vai tas ir tā kā pagodinoši, vai tas kaut kā kotējās arī vispār? Nu, ASV ir piedāvāts, un arī Eiropā ir ASV, es arī esmu to darījis. Nu, summas, es jau varu pateikt, tur ir no 500 līdz 800 dolāriem. Amerikā tieši, ja? Tas ir Amerikā, jā. 1500 metriem es biju zaķis, man bija jāskan pirmais kilometrs. Nu, protams, ir jāņem vērā, ka tiem laikiem ir jābūt ļoti labiem, lai tev arī, teiksim, pēc tam arī norēķinotos ar tev tā, kā vajadzētu. Bet atbildīgs darbs tas ir, protams, kotējās Amerikā, teiksim, ir tāds Craig Novak. Viņš pats ir ļoti labs skrējējs, 3000 metru kavēkļu skrējējs, un viņš ir ļoti, ļoti, ļoti slavens tiešām ar zaķa darbu. Nu, ir vēl arī Sovinski, ir tāds Amerikā arī, viņš visas dimantlīgas, lielākā daļa dimantlīgas. Bet tā ir vesela industrija, vai ne? Jā, tas viņam ir kā darbs, viņš ir uz tādas robežas, ka viņš varētu būt labs sportists un labs skrējējs, bet viņš saprot, ka viņš ir to nenopelnījis un nekad nekādas globālās medaļas nedabūs vai finālos netiks, bet viņš ir pietiekam labā līmenī, lai varētu ievilkt 80% no distances, un līdz ar to tas viņam ir kā darbs, reāli. Tas ir tas, ko varbūt arī, nu, tev būtu iespēja darīt, vai tev tas nesaist? Es vairāk nesaistu, nē, tas man nesaist vairāk. Man pašam gribas startēt, tomēr kaut kādas savas mērķis sasniegt rezultātus. Tā kā man tas īsti nesaist. Tu pieminēji studijas ASV par šo ceļu vispār kā tādu, pieminot arī Agati Caunu, viņa izvēlējās tomēr palikt Latvijā, jo apstākļi viņai ir Valmierā visnotaļ labi, arī viņa tagad ir uzsākus studijas Rīgā. Viņas šo ceļu kā tādu, kā tu vērtē palikt Latvijā? Es teiktu, apsveicam. Galvenais tagad, protams, sākot augstskolā mācības, tur varbūt mazliet būs, nu, tas pirmais pusgads varbūt grūtāk būs pārslēgties no tā visa, bet ja finansiāli tas ir iespējams ar atbalstu no valsts un arī vieglētikas savienības vai kaut kā tam līdzīgi un pašvaldības, tad noteikti tas pat ir labāks variants, jo, nu, ASV variants ir tas, ka tev būs tur daudz jāstartē, un tu nevarēsi tos starts tā pakārtot sev un sevišķi
Agatei, kur jau startē, tomēr nu, lielāk mērogas sacensībās, tad tā sezona ir mazliet vēlāk. Amerikā viņa beidzas maijā, Eiropā tikai sākās. Tā kā, es domāju, pareizs lēmums ir, nu, viņa jau pat arī pat zinās labāk, kas kā. 19 gadu vecumā viņa jau ir sevi arī pasaulē pieteikusi. Kā tu viņu raksturo? Kas ir tas īpašais Agatē? Nu, viņa ir vislielākais darba zirgs un, manuprāt, darīs vienmēr visu pareizi, kas kā jādara, tiešām visu cieņu. Agatei galvenais, lai motivācija netrūkst, protams, šīs traumas mazliet mentāli pavelk uz atpakaļ. Ceru, ka tiks tam pāri, tomēr 19 gadu vecumā arī tam ir, nu, kaut ko jau tas ietekmē, nav tā, ka nav. Jo, nu, es ticu, ka viņa grib, un viņa gribēja noteikti arī šeit Rīgā piedalīties, bet, nu, nu totāls darba zirgs, to es noteikti varu teikt. Ne, tas viņas pareizums un šī kārtīguma izpratne arī par darbu, nu, tas ir jūtams vienkārši pat ar viņu aprunājoties, bet kā skrējais, kā profesionālis, kā tu viņu vērtēji, kā jūs vispār viens otru novērtējat tīri tehniski par kādiem elementiem? Nu, tā ķermeņa uzbūva Agatē ir perfekta tādā ziņā skriešanai. Nu, pat kā cilvēks arī ļoti sirsnīgs ir, manuprāt, tā kā, nu, es ceredzu tiešām ļoti, ļoti augstas mērķis, protams, jāskatās, kā viss ievirzīsies, bet 19 gados jau skriet tādus rezultātus, tas ir iespaidīgi, un es domāju, tikai tas ir pats sākums viņai. Šajā brīdī, kad viņai ir tās traumas, tev arī piemanēja, ka varbūt nedaudz bažīgi tos to skaties, nav viņa prātu izšāvusi, vai šis ir tas mirklis, kad ir, ja tev aiziet, tad īsti kaut ko taupīties, laikam nav prātīgi, vai kā tu vērtē? Es domāju, ka tas nav par ātri izšāvusies vai kaut kas tam līdzīgi. Noteikti cilvēki negatīvi domās par to, ka varbūt, nezinu, startējusi ir par daudz vai kaut kas tam līdzīgs. Viņi tomēr ar treneru visu zina, kas kā jādara, bet ja skatās globāli, tad arī tomēr jau tagad 19, 20, 21 gadu vecumā jau tie lielie talanti izsprāks, un viņi arī paliek tagad mazliet. Tas to, ko es gribēju teikt, kad jau mazliet agrākā vecumā jau tie talanti nāk ārā un nav tā, ka viņi pēkšņi pazudīs. Jo varbūt gads atpakaļ tā vienmēr tika uzskatīta sevišķi sieviešu sportā, kad tur 16-17 gados tie rezultāti izsprāks un pēc tam nav. Nu jā, protams, var runāt arī par to, kas tur treniņos ir darīts. Un, nu, tas ir garš stāsts, cakal, par ko mēs varētu runāt, bet es domāju, Zagat tas nav attiecināms. Jā, no pasaules čempionātā arī bija vairākas Agates konkurences no pasaules čempionāta. Šis Etiopijas Kenijas stāsts pieminēja arī ķermeņa uzbūvi. Es papētīju, kāpēc viņiem ir tik labi rezultāti un kas viņos ir tik īpaši, ka praktiski viņiem nu, grūti tik līdz un vēl vairāk viņus pārspēt. Primārais jau tas skaits, no kā viņi vispār var atlasīt tos sportistus. Es domāju, viņi Afrikas valsts varēja atrast kādas 5 komandas, kuras arī tur cīnītos par medaļām, bet primārais ir jā, laikam varbūt arī viņiem pašiem cilvēkiem tā motivācija tikt ārā un tas finansiālais aspekts arī, bet nu, gēni, protams, arī tas viss jāņem vērā ir. Un tā blakni, ko vienkārši arī papētot, nu, to Kenijas stāstu kopš 2017. Gada 180, nu, vismaz ap to robežu arī dopinga pozitīvi gadījumi ir bijuši tieši no viņu skrējiem. Protams, šīs talants, šie apstākļi spēlē izšķirošu lomu, bet nu, no senāk 6 gadu laikā 180 nedaudz vairāk šie gadījumi, tas nu, par kaut ko arī ir stāst. Jā, sevišķi jauniem sportistiem tas ir diezgan bieži redzēts tagad. Protams, vienmēr arī nu, telpās startējot, runājoties ar tiem Eiropas sportistiem, nu, viņi jau arī redz, kā pēkšņi viens sportists, teiksim, 1500 metros no kaut kādi 3.38 pēkšņiskiem, 3.30 nu, tādā pussezonas laikā. Nu, tas, nu, protams, liek būt aizdomīgam, bet, nu, ja nav pierādījums, tad, jā, protams, to nevar apgalvot to, bet tie ir tikai tādi, nu, domas varbūt. Pašam ir sanācis runāt ar kādu no Kenijas vai Etiopijas krējiem, nu, tā varbūt atklāti par viņu ikdienu, par apstākļiem, kam viņi iet cauri. Jā, bet tas bija arī Amerikā esot, sevišķi Kolorādo, jo tur bija tāda grupa. Čelīmo bija tur Kolorādo, viņi trenējās, mums arī sanāca pāris treniņu reizē kaut kā, un tad nu, ļoti draudzīgi jau paši skrējēji, zin kā, runās visi ar visiem, bet
par to motivāciju viņiem, nu tā viņiem netrūkst, protams, viņi tur var maukt bezpilotā vienkārši ātri un visu darīt, ko vien vajag, ko treneris pateiks. Bet visu jau var šo darbu apjomu arī Agate daudz dar un arī tu dari daudz, bet nu viņiem noteikti ir kaut kas tāds tieši Kenijas faktors vai Etiopijas faktors, kāpēc viņiem ir šie rezultāti. Nu, tas, es domāju, tas vairāk tas arī tas kopums, kas viņam ir no kā izvēlēties, jo tomēr no eiropiešiem nu, nebūs tik daudz tie talanti kā viņiem. Bet amerikāņiem? Nu, amerikāņiem atkal atšķirīgi tas ir, jā. Bet arī nu, tur ir ļoti populāri viegli, tik tādā ziņā. Varbūt sporta veida ietekme tas ir, jo nu, Kenijā, nu, kas tur vēl par sporta veidu, ko var pateikt, tas es pat nevaru iedomāties bez skriešanas, neko citu. Bet paskatoties arī šīs dokumentālās filmas arī par to, kā viņi sagatavojas, arī Kipčogas stāsts, nu tie apstākļi viņiem ir, nu, ļoti piedzīgi, lai neteikt vairāk arī stadions, kurā Kipčoga trenējas, tur 200 skrēja, sanāk un vienkopas visi darbojas un šis kalnu faktors, augstkalns reģions kā tāds, nu tas darba apjoms ir, bet arī vidi neteiksim viņiem būtu varbūt modernā tehnē, modernā šī kaut, sporta bāze viņiem šis augstkalns faktors varbūt vēl izteiktāk dod. No augstkalns faktors noteikti dos, jā, protams, nu arī kompānija, kā jau teicu, 200 cilvēku reizē sanāk, bet to, kad varbūt arī viņi piezemēti ir, tas arī varbūt kādā veidā var palīdzēt tomēr kaut kā mazliet paspiest sev vairāk un izsisties kaut kur līdz labākiem apstākļiem, teiksim tā. Jo, nu, varbūt, es domāju, ka viņiem arī tas viss ir finansiāli, tomēr nopelnīt naudu kaut kādos komercmačos un tad atgriezties varbūt atpakaļ mājās un varbūt iekārtot sev to dzīvi mazliet labākā dzīves līmenī. Jā, nu, papētot arī šos aspektus, kāpēc viņam tik labi sanākt, ir arī vairāk medicīnas pētījumi par to, kāpēc Kenijas skrējai uzrāda tik labus rezultātus, un tur ir līdz pat niansēm ir, bet es nezinu, vai tas ir kaut kā globāli palīdzējis, jo nu, varbūt tieši amerikāņi vienu no retiem, kas pietuvojas tieši Kenijiešiem. Jā, es teiktu, ka jā, noteikti. Nu, arī eiropieši tomēr tagad ir jaunāki, kas jau, nu, tas pats Norvēģis, mums Ingebrigtsens, kas jau tomēr ir top skrējais. Par etam iznāk tagad ārā kaut kāda arī skandināvijas sportisti, ne tikai Amerikas sportisti, bet varbūt zināt un nāk līdz. Tas ir noteikti pats lielākais faktors. Daudz pieminēja Ameriku, kā tu nonāci un kā tu izšķīries, ka tas ir tavs ceļš, ko tu gribi izvēlēties? 10. Klasē es aizgāju uz Murjāņu sporta ģimnāziju un tad es kaut kā pats sev biju uzlicis mērķi, ka es gribu mācīties Amerikā. Protams, man tad tie rezultāti vēl īsti neatbilda, lai varētu saņemt kaut kādu pilno stipendiju un tā tālāk, bet jā, tad ar Gindu Bitīti sākām trenēties Murjāņu sporta ģimnāzijā no 10. Klases un es teiktu līdz 12. Klasē tie rezultāti uzlabojos diezgan labi, bet tieši 12. Klases beigās, proti jau vasaras sezonā, tad arī saskaitos rezultātus, kurus vajag. Un tas diezgan vienkārši notika. Man komandas biedri gribēja arī doties uz Wichita State, kur es mācījos. Un vienam laikam rezultāti īsti neatbilda. Nu, vajadzēja mazliet augstāks rezultāts, otrais varbūt ar papīru darbiem mazliet saputrojās vai kaut kas tāds notika. Un tad viņi pieminēja laikam arī par mani, treneris uzrakstīja e-pastu, es uzreiz atbildēju, jā, es dodos, vispār nezināju, kur, kā tāds lauka puika. Kur tā viča tās atrodas, jā? Vispār es paskatījos, iegooglēju, nu tādu nekurienu, iepriekš tur bija mācījies arī Einārs Tupurītis, Girts Āzvila bija tieši runājis par to skolu, nu viņš arī teica, tā ir tāda nekurienu, nu, pilsēta nekurienas vidū, teiksim tā. Un kas tevi sagaidīja, tur kāda apstākļa, kāda studiju programma? Treneris man uzreiz sagaidīja, un tur bija arī ģimene, tādā host family, kas latviešiem tiešām jau draudzējusies jau gadiem, bet programmu es gribēju ņemt kaut ko no fizioterapijas, ko es biju iesācis jau sporta pedagoģijas akadēmijā, bet tas īsti nesanāca, jo viņiem tāds atsevišķs novirziens nebija. Un es teicu, ka vispār skolā mums arī tas nebija tik augstā līmenī, ar, nu, tieši uz atjaunošanās fizioterapijas puses, bet jā, tāpēc beigās paņēmu sporta administrāciju, kas sanāca tuvākais, ko jau bija darījis šeit. Un tad tu izvēlējies treneru šo specializāciju, jā? Jā, pēc tam pabeidzot skolas arī trenēju. Pabeidzot skolu Kanzasā, tur es arī mazliet kā brīvprātīgais treneris volunteer assistant skaitījos, un pēc tam es aizgāju uz Ņujorku, kur man trenēja Einārs Tupurītis vairākā gadu.
Par to filatiešu saikni. Jā, par to cits stāsts. Nu, es dzīvoju netālu, pavisam netālu no viņa, tur, nezinu, 2 km attālumā. Bet tur es trenēju arī, bet tur bija vidusdistanču skola. Nu, vidusdistanču atsevišķa programma, kur es trenēju arī New Yorkā, Saratoga Springs tāda. Bet jā, tā kaut kā ievirzījos tajā visā treniņu procesā pats un tagad arī trenēju arī audzēkiņas. Bet vēl par šo dzīvi Vičitas štata universitātē, kas bija lielākās rokzvaigznes jums no sportistiem? Vieglēti, basketbolisti? Nu, tā kā Amerikas futbols mums nebija, basketbols bija top viens, man arī pašam patika. Ar beisbolu man, tas arī diezgan populārs bija, bet man personīgi viņš neizvilka, nu, galīgi centos tiešām, bet basketbols, un sevišķi tad, kad es mācījos, mēs tomēr bijām diezgan labi arī, nu, tur Final Four tikām, un tiešām bija tādi ļoti, ļoti labi spēlētāji arī, kas spēlēja. Kurš varbūt no NBA spīdekļiem, vai tev tur blakus bija skolas solā? Tas, ko jau biju teicis iepriekš, Fred Van Leet, tas bija tāds, kurš arī tagad paliekošs, nu, sastāvā ir spēlē tomēr NBA arī, tas tāds. Bet visi tie basketbolis, tur bija vēl, kas NBA tika, bet man liekas, nenoturējās tik ļoti pamatsastāvā. Bet ar Van Leet izdevās komunicēt, vai viņi bija citā vispār dimensijā un jūs bijāt citā? Nu, nē, pēc sezonas jau mums tomēr arī bija sportistiem kaut kādas satikšanās, ja ballītes, kur mēs arī satikāmies. Un, korporatīvi. Jā, korporatīvi, teiksim tā, bet viņi ļoti piezīmēti cilvēki arī bija, nebija tā, kad... Tur kaut kādi pa gaisu staigāja, teiksim, tiešām tāda sakarīga. Un man ļoti daudz arī sanāca īstenībā klasēs, kur es mācījos, tā kā tur arī viens otram palīdzējām, kur vajadzēja. Tu piemanīji par šo trenēšanas aspektu Amerikā kuldīgas sporta skola un kopumā Latvijas sporta skolas sistēma salīdzinot ar Ameriku, kur šie uzsveri ir citādāk un kas ir tās atšķirības, ko tu var uzreiz pateikt, kas Amerikā ir pavisam citādāk nekā pie mums? Nu, tā liela atšķirība un, man liekas, arī pat labākā atšķirība ir nenopeļot Kuldīgas jeb Latvijas vispār sporta skolas sistēmu, bet tas, kad katrai disciplīnai tomēr ir treners, jo, nu, kāda tā sistēma tagad ir, nu, teiksim, ar jaunajiem bērniem, jo es pats tagad arī trenēju jaunos, nu, vispār jau fizisko sagatavotību visam arī iet cauri, tur nevajadzētu, manuprāt, nevajadzētu arī kaut specializāciju, bet tas, kad ir sadalīts pa disciplīnām, teiksim, attiecībā uz vieglatlētiku, ir pilnīgi liels pluss, jo tomēr, nu, ir grūti strādāt, ja tev ir viens augstlecējs, viens tur skrējējs, šķēpmetējs, nu, pa dažādām disciplīnām izdalīts. Tas tomēr ir diezgan sarežģīti tikt tam līdzi un strādāt ar to sportistu, bet ja tev ir atsevišķa grupa, teiksim, nu, teiksim, manā ziņā, ja tie būtu skrējēji, strādā ar skrējēju grupu, tas ir pavisam savādāk. Tā ir liela atšķirība, kas būtu forši, ja būtu ieviest arī mums, bet nezinu, kam jānotiek, lai to darītu, tas būtu vairāk tendēts uz augstu sasniegumu sportu. Bet varbūt reālāk tas ir kaut kādām lielākām sportskolām, mazākām. Tā ir par specifikāciju, jo te jau vairāk runa ir. Nu, tur jau vairāk ir specifikācija, jā. Tā kā. Bet tajā agrīnajā posmā kādam varbūt tam uzvaram būtu jābūt pie mums? Vai šobrīd tas ir... Šobrīd, man liekas, tas strādā tajā agrīnajā tieši, jo atkal no otras puses Amerikā. Tur atkal tendē jau no paša sākuma, tur grib, lai būtu top stars futbolā vai basketbolā un sūt uzreiz tur, izlaižot to mazliet tiešām to fizisko sagatavotību jau. Nu, tā ir vajadzīga, manuprāt, tāpēc es uzskatu, ka vispār vieglatlētika ir labākais sporta veids, kur iesākt. Tā kā, nu, teiksim, ja man bērns būs jāsūtas kādu citu sporta veidu, es sākumā arī gribu, lai iziet cauri vieglatlētikai, lai tomēr tie pamati ir. Nu jā, kaut kā tā. Par šo starposmu pats vienīgi, ka Murjāņos to bija šis rezultātu uzlabojums. Murjāņus varētu arī uzsvert kā posmu, kur tad arī varbūt vairāk varētu mēs, nezinu, vien transformējot vai izmantojot esošo sistēmu, noskatīt par tādu kā talantu kalvi? Nu, iepriekš vairāk tas kotējās, teikt tā, bet tagad jāskatās, kāda ir apstākļa arī sporta skolām, teiksim. Nu, mums Kuldīgas sporta skolā ir manēža un stadions arī tagad apstākļa ir lieliski. Nu, baseins ir, nu, viss ir tas, kas vajadzīgs, lai sagatavot sportistu, protams. Tur ir atkal vajadzīga tā kompānija, protams, Murjāņos aiziet tomēr visi tie izlaža dalībnieki, kandidāti un tā tālāk, un tad tā kompānija salasās kopā un arī ir tas gala rezultāts, varbūt no cits skatu punktu, varbūt būtu jāskatās kaut kādām izlaša nometnēm, un tad arī varētu savākt no visām sporta skolām un tomēr trenēties kopā, varbūt tas būtu tāds variants, bet nu, tas ir tiešām plaši diskutable tēma, ko varētu apsvērt. Nu, arī pēdējos gadus jau arī vairāk arī locīts Murjāņu sporta ģimnāzijas nākotnes jautājums, kurā pusē tu esi?
kā būtu jātīst Murjāņi? Nu, es uzskatu, ka tie būtu jātīst, tomēr, manuprāt, viņi bija diezgan prestiži, un vēl joprojām ir diezgan prestiži. Es arī pats tur mācījos, tāpēc varbūt arī labas vārdas var teikt. Man pie Gina Bitīšas tas bija tas cilvēks, kurš īstenībā man mazliet salauz un dabūja mazliet labākā līmenī, un tas man deva iespējas kaut kāds mācīties arī ārpus Latvijas un tos rezultātus sasniegt. Protams, tas viss ir finansēs, tur ir jāiegulda arī noteikti treneru algās un mazliet jāpiesaist varbūt arī kaut kādu jaunu speciālistu laiku, arī uz atjaunošanās procesu un tā tālāk. Nu, es esmu par to, lai atbalstītu Murjāņu sporta ģimnāziju pilnīgi noteikti, jo tomēr ļoti, ļoti daudz labi sportisti nākuši no turienes. Bet tieši šajā pasaules līmenī, ko it īpaši vieglēt pagaidām pēdējos gadus izjūt, ka tā plaisa ir palielinājusies arī rezultātu ziņā, nerunāju par atsevišķām disciplīnām, bet kur tur rodas problēma? Un tas jauniešu sports ir līmenī, un pēc tam tas pieaugušo sports, to jau visi vienmēr arī runā. Un tas ir apstākļi, tie ir treneri, kopums? Nu, varbūt arī treneru faktors ir tomēr, jo cik daudz var uzskaitīt tādas sportistas, kas strādā tiešām jau ar tagad augstu līmeņu sportistiem, kas ir Latvijā palikuši, nu ļoti maz tādi ir. Tāpēc, ka viņi visi strādā sporta skolā, pabeidz sporta skolu, un tad sportisti ir tā teikt, izmesti, un treneris jau arī nekur nevar tā panākt pretī, jo tomēr lielā dzīve sākās, vai nu būs jāmācās, vai nu kaut kas jāstrādā, tā kā, ja tas atbalsts nav, protams, nevar jau prasīt pa labi, pa kreisi to atbalstu, arī tiem rezultātiem ir jābūt, lai to sportistu atbalstītu arī jauno jauniešu vecumu, bet tā sistēma kaut kā, protams, ir jāsakārto. Ja mēs paņemsim Agati, noliekam malā, jo viņas talants, manuprāt, pārsit jebko citu, tad lai izaudzināt šo talantu vai strādāt ar resuršo apjomu un izaudzināt viņu par augstu līmeņu atlētu pasaules līmenī. Mums ir resursi vai tomēr mēs joprojām savā jomā kaut kādā brīdī pasparam to solīt, bet tad tālāk arī netiekam? Es teiktu, ka arī atkarīgs no trenera, cik ļoti viņš pats grib nākt līdzi, tomēr arī tai pašai zinātnei un tā tālāk, jaunā metodēm, treniņa aspektos un tā tālāk. Nu jā, viens ir treneri, viens ir tā sistēma apkārt, kas tev ir, bet es neteiktu, ka tas ir neiespējami. Protams, mums ir jāstrādā ar tiem sportistiem, kas mums ir, ne visi būs talantīgi, un tie, kur būs talantīgi, tiem arī vajag darbspējas, jo tikai no talanta jau, protams, arī nekas nenāks ārā. Bet, piemēram, tādiem vidēja distanču skrējiem apstākļi ir tīpaši rudens-ziemas sezonā, viņi ir izaicinoši. Viņi nav, varbūt... ir ļoti izaicinoši, jā. Rudens ir jāatceras ļoti silta rudena un pavasara ziema vispār nerunājot. Tā kā, varbūt kāds teiks, ka tu skriet tāpatās var pa tīrītām ielām un tā tālāk, bet temperatūra jāņem vērā un kādas treniņas tu var veikt. Un ja tev viņi jāveic uz laika telpās, tas ļoti ietekmē. Tur ir. Kā jau teicu, plaši tur var runāt, bet tas ir ziemeļu valstīm ir sarežģītāk. Tad jau mēs vienkārši objektīvi jau nevaram cīnīties ar tādiem keniešiem, etiopiešiem, ņemot vērā šo aspektu. Tas ir ņemams vērā, tomēr jā. Tomēr tie apstākļi, laikapstākļi, kā skrējiem. Tas nav tāds, ko nevar ņemt vērā, jā, tas ietekmē. Tas mentāli tev jāiet pa to lietu kapāt. Tiešām ne tajos labākajos apstākļos, ja tu salīdzini varbūt kādu, nezinu, Spāniju vai kur tu var iziet šortos un maikā skriet, teiksim, ziemā, tas ir tā liela atšķirība. Kāda ir dzīve Kuldīgā, ko sporta skolā izvēlās vai ko Kuldīgā jaunieši izvēlas kā savu sportu veidu? Vieglētika dominē? Es teikšu, ka vieglētika dominē, jā. Volejbols varbūt arī turpat ir blakus, bet, protams, komandas sporta veida arī savāc savu futbols un tā tālāk, bet vieglē tikai diezgan liels skaits bērnu piesakās, kopš es sāku strādāt, un tagad arī mums pārējie treneri vācot grupiņas, nav problēmas, absolūti nav problēmas, protams, tur ir atšķirība, vai tu ņem visus, vai tu varbūt mazliet tādu atlasīt veids, lai spriegzienām domājot, bet tas ir tā arī tā. Primāri, bet vieglētiks teikt, tomēr jā, top. Mēs tieši arī sporta studijā arī runājām par agrīno specializāciju, un jau praktiski ir vecāka kategorija, kas jau saviem 5 gadniekiem paredz nākotni Nacionālajā hokeja līgā, Nacionālajā basketbola asociācijā. Tu arī kā tēvs pieminēji, ka, ja izdomās kādreiz sūtīt savu bērnu citā sporta veidā, vieglētikai jābūt kā pamatam. Strādājot ar jauniešiem un arī ar viņu vecākiem,
kuldīgā šo saprotu, ka nu, vieglētika ir pamats. Nu, tas ir pamats, tas nav tāpēc, vienmēr tā ir runāts un tā arī ir, un to es arī izjūtu. Bet vai saprot? Vai saprot? Varbūt nē. Bet, ko es pats kā treneris tagad redzu, teiksim, tie sportisti mazie, kas man gājuši cauri, teiksim, vispārējai fiziskai sagatavotībai kā vieglētikai. Un paņemot kādu jaunu sportistu, kurš jau ir nācis no citu sporta veida, nekas, protams, pret citu sporta veidu, atšķirība ir ļoti jūtama. Nu, tiešām tur ir diezgan liela atšķirība no tās... Kurā tieši aspektā? Vispār koordināciju vispār, un vispār vai māku pareizi lekt vai nezinu tāds. Nu, paši aspekti, kā tu tur veicot vinginājumus, kā tu to kājiņu tur un tā tālāk. Nu, tās lietas ir jāņem mērā tomēr arī. Un, Un tagad ar šo tavu grupiņu tev kādas jaunas iestrādes arī veidojas, vai tiksim tā, tas uzsvars varbūt kaut ko vecāku varbūt prasa no tevis vai sagaida no tevis atšķirās? Vai? Man ar vecākiem ir ļoti labas attiecības. Nav man bijušas ieteikumi no viņa puses, un ja arī būtu, es tomēr darīšu to, ko es domāju. Es tomēr darīšu to, ko es domāju, kas jādara par pareizi. Bet man grupiņa diezgan laba, teiksim, Nu, ja tur negrib izsajāt kāds bērns, bet nu, ir, protams, talentīgāk un ir bērni, kuriem tomēr tās darbspējas ir vairāk un arī paši grib. Ne ir ieinteresēt, bet arī trenerim ir jāredz kaut kāda motivācija, iedvesma tam treniņu procesam, lai tas bērns būtu ieinteresēts un nepaliek, teiksim, arī tāpat vieglētika vienveidīgi. Kāda ir motivācija bērniem? Tīši mūsdienās tas ir vēl... Vēl akotāks jautājums par gan ka interneta šo aspektu, gan par vienkārši nevēlēšanos kaut ko darīt. Tās ir tās lietas, ar ko pašam nāks saskarties, runāt, pierunāt, pārliecināt, kāpēc tas ir vajadzīgs un galvenais, lai viņi saprot, kāpēc un ko viņi dara. Jā, nu, manā gadījumā varbūt ir labs gadījums, tāpēc, kad es pats varbūt ar savu sportošanu pierādu, kad varbūt, nu, labu piemēru, teiksim, tā rādu, un līdz ar to es arī sportistiem, nu jau jaunākajiem, kur jau kaut ko saprot, es cenšos viņiem stāstīt, ka varbūt ir iespējas arī pēc tam iziet varbūt tam pašam, kam es gāju cauri, teiksim, izglītību saņemt, ārvalstīs atmaksāt un tā tālāk varbūt. Tāpēc es teicu, trenerim pašam ir jāredz tā motivācija, varbūt ar kādām sacensībām ārvalstīs. Jā, tur ir jāatlas varbūt tie labākie sportisti, kur tev liekas, kad varēs izsisties vairāk kaut kur. Nu, tādā ziņā arī tam pašam trenerim ir jāveido tā vīde. Bet, piemēram, ikdienas treniņos, kas tev tagad, piemēram, šodien ir vai bija, bērni nāk jau ar degošām acīm vai nāks tiešām viņus pat pierunāt, ka ir jānāks tiem treniņiem? Lielākā daļa es teiktu, ka nāks degošām acīm. Es zinu, varbūt izklausās nereāli, bet manuprāt tā ir. Protams, ir kāds bērns, kurš varbūt ir mazliet tāds... piespiest vairāk no vecāku puses, un tad mazliet arī pašam ir jāpiespiež, bet kopumā vismaz viņiem ir pagaidām tāds vecums, tie 2012-11 gadi, un mazie man ir 14-13 gadi, 14-15 gadi, un tiem varbūt tā motivācija ir cita, viņiem gribās darboties, ir rotaļas spēlēt, un arī paši sacensības viņiem ir tāda ar deksmu, viņas gaida, tā kā tas varbūt ir tāds vecums, kad sāksies jau tomēr pubertāt un tā tālāk, tas jau būs cits jautājums, kā būs jāpiespiest. Tā jaunieša dzīve vispār arī tajā laikā, tajā vecumā arī mainās. Jā, tas arī viss vēl man priekšā, tā kā trenerim. Jā, paldies. Daudz runājām par naudu, negribās līst citu makos, bet tev nesen apritēji, 30 gadi ir ģimene, trenera atalgojums, vai tas ir konkrēti spējīgs tādā ziņā, lai varētu piesaistīt tevi kā jaunu speciālisti, kurš ir arī ieguvis izglītību Amerikā, kurš arī ar saviem sportiskajiem rezultātiem ir apliecinājis, ka nu, saprot no tās lietas kaut ko, cik tev pašam ir šobrīd izdevīgi strādāt, un vai tu redzi, ka tā ir tā vide, kas tiešām var piesaistīt jaunos speciālistus? Es teicu, ka diezgan grūti ir piesaistīt jaunos speciālistus, jo nu, tas atalgojums ir, viņš teorētiski mazliet kāpī, bet nu, man ir grūti salīdzināt pēc tā, ko es pelnīju varbūt ASV, un tas jau ir normāli, ka tur tomēr citas summas bija, tāpēc es mēģinu tās summas nesalīdzināt, lai paši prātam nav tik grūti, bet... Cik varbūt par to atšķirību, cik reizi viņi ir lielāki? Nu, tur gandrīz nedēļā saņem ko te mēnesī, tā kā tā ir diezgan liela atšķirība. Tā kā, nu, man varbūt arī bija diezgan laba, teiksim, pozīcija tur, bet nu, atšķirība ir diezgan liela, jā, bet, nu, es pats sākot darbu, arī tā alga bija diezgan tāda
ar domu, vai es šeit palikšu vai nē, bet kaut kā noturējos, un tomēr ģimene ir izveidota un arī nu, īpašums iegādāts kuldīgā, tā kā mazliet esam neteikt tā, ka paturēts jau kuldīgā, noenkurojies. Bet noenkurojies, varbūt jau esam ar vienu kāju, bet es neteiktu, ka es neņēmu kādu piedāvājumu no varbūt arī ārvalstīm un tā tālāk, jo tas finansiāli atšķirsies pilnīgi noteikti, es domāju, tāpēc arī vairāk gadu griezumā jaunas labas speciālas ir grūti noturēt jebkurā jomā. Tu varu teikt, ka šobrīd jaunatnes līmenī vai kopumā par treneriem kā tādiem ir entuziasmas viens no galvenajiem aspektiem, kāpēc viņi vispār ir, jo, nu, kā pieminēju, tas nav konkrēti spējīgs atalgojums, visticamāk arī nu, pašiem neizdodas iekrāt tā, lai varētu teikt, nu arī praktiski ar savu darbu es varbūt ne tikai kādu esmu izaudzinājis, izskolojis, bet spējīgs arī savu, nezinu, ikdienu nodrošināt. Nu, protams, jā, tas ir. Es teiktu, ka jaunajiem treneriem tas vairāk ir tāda paša deksme trenēt un cīnīties ar tiem bērniem un varbūt mēģināt kā to labo sportistu arī dabūt no viņiem visiem ārā. Bet tas, es teiktu, paši tāds iniciatīva. Neteiktu, ka tur ir tas, kas ievilina atalgojums, noteikti tas nav. Bet tad kas ir tas, ko mēs nākotnes kontekstā varam runāt? Par vispār sporta skolu sistēmu vai kas attiecīgi pēc tam pāriet augstu līmeņu sportā. Nu, mums jau tā laikam vidi nav pateicīgi, lai tad šie jaunie talanti treneros arī rastos. Vai tad atkal entuziasmus, pašiniciatīva, tas ir tas, uz ko mēs varam vienīgi paļauties? Nu, visu vienmēr, nu, diemžēl, bet vienmēr viss atdursies pret finansiālajiem apstākļiem un aspektiem. Bet kopumā, jā, laikam, varbūt kaut kāda sistēma ir jāpamaina, teiksim, un es teiktu attiecībā uz vieglatlētiku, zinu, citās valstīs, Baltijas valstīs arī ir, teiksim, ja tu sagatavo kaut kādas izlašu dalībnieks, jeb kas piedalās jau Eiropas čempionātos un tā tālāk, tad tomēr kaut kādā veidā valstiski arī atbalstītos treners, un tad arī varbūt tie jaunie treneri būs mazliet motivētāk strādāt, nevis tikai aiziet uz darbu, notrenēt un viss, jo nu, tomēr tur ir atšķirības starp treneru, kurš vienkārši atnāk notrenē vai tiešām ar visu sirdi un mēģina kaut kādas jaunas metodas meklēt arī. Bet, nu, diemžēl, negribās jau sūkstēties, bet viss atdurās pret finansiālo. Tāda ir tā skarbā dzīves realitāte. Jā. Tomēr tā pozitīvā puse, manuprāt, kas neskatoties uz šo finansējumu aspektu visos līmeņos, pēdējos gados vismaz paraugoties uz ielām, skrējai vai cilvēki, kas sporto, nu, kļūst vairāk arī tagad braucot uz Zaķisalu, saltilti šis gājai tunelīts. Man divi skrējai ik pēc kaut kādas minūtes paskrēja. Nu, tas nozīmē, ka sports un šī apziņa, ka ir jākustās, nu, viņa tomēr ir sabiedrībā. Jā, pilnīgi noteikti. Es domāju, varbūt arī tas Covid laiks, kad mazliet ierobežot cilvēki bija ar visām aktivitātēm varbūt kaut kādā veidā nostrādāja, bet es domāju, cilvēki ir aktīvi, sevišķi tāda skriešana ir pieejama visiem, un tas ir tāds ļoti, ļoti viegli pieejams sporta veids tādā ziņā, un varbūt šis arī Rīgas lielais uznāciens ar pasaules čempionātu rīkošanu palīdzēja kaut kādā ziņā. Vienam šāda deksma ir jānotur, un tad tie talanti, tie dimantiņi, viņi arī radīsies, un galvenais, lai kopumā mēs kā nācija kļūst arī veselīgāk, un tad jau tā vide varbūt kaut kā pati sagārtosies. Nu, protams, viņai ir jāpalīdz sagārtoties, nedrīkst cerēt vienkārši kaut brīnumu. Nu, protams, jā, ja viss, teiksim, tā nācija paliks tāda sportiskā, protams, arī vairāk talenta būs jebkurā sporta veidā. Bet, nu, arī dažādi notikumi tomēr jāņem vērā, teiksim, tagad, nu, hokejs, basketbols izcēlās ļoti, nu, es domāju, es kā varbūt vecāks arī interesētos par to, kā sūtīt varbūt savus bērnus varbūt uz to sporta veidu, kur varbūt kaut kāda liela panākuma jau bijuši arī Latvijas izlasē, tomēr, nu, mēs esam maza valsts, jāatdzīst, tā kā izcīnīt kaut kādas tādas lielas titulas. Tas tāds arī kaut kāda notikuma, kas vieno visus tā sportā, teiksim. Bet ar to deksmu un entuziasmu, kas tev ir, es domāju, ka Kuldīgā pie tevis nāks jaunie sportisti un to arī novēl, un izskatās, ka Kuldīgā viss ir kārtībā. Jā, Kuldīgā ir viss kārtībā, tur tiešām. Paldies, Uģin, lai tie tavi rekordi arī tiek laboti, arī pašam izdodas viņus labot, protams, un veiksim darbos, un tad jau tiekamies stadionos, ārpus stadioniem, un izdodas. Jā, liels paldies!